Re, viss ēters ir te! Un turpinām ziņas 5 dienas pirms Zolitūdes traģēdijas 7. Gadskārtas beidzot sagaidīts Zolitūdes traģēdijas krimināltiesas pilnais spriedums. Ņemot vērā, ka šī ir Latvijas vēsturē apjomīgākā un sarežģītākā krimināllieta, tās iztiesāšanas gaitai un iznākumam tika pievērsta pastiprināta uzmanība un spriedumā lemtais daudz pārsteidza. Par vainīgu atzīts apsūdzētais ēkas būvinženieris Ivars Sergets, kuram piespriesti 6 gadu cietumā, pārējie 8 apsūdzētie ir pilnībā attaisnoti. Un vairāk skatīties Vita Sansrata sižetā. Sestdien 54 bojāgājušo tuvinieki un daudzi cietušie šurp nāks, lai noliktu svecīti aizgājēju piemiņai. Zolitūdes traģēdijai apritēs 7 gadi. Neilgi pirms tam šodien lietas dalībnieki beidzot saņem krimināllietas tiesas pilno spriedumu. Pagāja 9 mēneši. Pa šo laiku sieviete bērns piedzimis. Mūsu tiesa nevar sagatavot rakstisko spriedumu, kuru varētu pārsūdzēt un sniegt sabiedrībai beidzot atbildi, kādēļ no 9 tikai viens un kas bija par pamatu tomēr 54 cilvēku bojājēji. Saskaņā ar spriedumu tieši būvinženieri Ivara Sergeta nevērīgo darbību rezultātā jumta mezgls esot bijis pārslogots un tieši šī mezgla pārslogošana izraisīs jumta nogruvumu. Vai tiešām kāds var noticēt uz šīs pasaules, ka viens pats Ivars Sergets pie tā viss ir vainīgs. Jā. Jautājums jau to, ko var redzēt no tiesas sprieduma, un ir arī tomēr šie te blakus lēmumi, par kuriem nedrīkst aizmirst. Nu, ka neapšaubām šī izmeklēšana bija nepilnīga, un nav jau izvērtēta arī viena ļoti būtiska detaļa tieši šī tuvikuma industrija darbība. Arī tiesas ieskatā krimināla process būtu jāsāk arī pret sabrukušo jumta kopņu ražotāju un uzstādītāju Vikom industriju. Tikmēr pārējos 8 apsūdzētos ekspertus, arhitektu būvdarbu vadītāju, Rīgas būvvaldes amatpersonas un toreizējo Maksimas darba drošības speciālisti tiesā taisno. Spriedumā atzīts, ka apsūdzības nav saprotamas, ir nekonkrētas, tā norādot uz prokuratūras darba nepilnībām. Jā, nav vainīgi konkrētas personas. Tātad ir vainīga kas? Valsts, kas ir sagatavojusi, apstiprinājusi un paturējusi spēkā tādus normatīvus aktus, kuru dēļ tika pieļauta šī traģēdija. Zolitūdes traģēdijas kriminālu lietu iztiesāja 4 gadus un 2 mēnešus, bet kopā ar sprieduma rakstīšanu tiesvedība aizņēma gandrīz 5 gadus. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.